Labrīt, mēs turpināsim. Studijā joprojām ir Eva Luse, žurnaliste, Ieva Duļevska, PR konsultante, es Dmitrijs Trofimovska, moderators, un mūsu viesi Ramona Petrāviča, par cilvēcīgu Latviju pārstāvis un Saeimas 13. Saeimas deputāte, un Armands Krauze, Zaļu zemnieku savienību, arī 13. Saeimas deputāts. Tad es došu vārdu Petrāvičas kundzei, pastāstīt drusku par sevi, un tad pēc tam arī attiecīgi Krauzes kungam. Paldies! Labdien! Kā jau tika pieteikts, esmu 13. Saeimas deputāte un bijusi labklājības ministre. Esmu trīs bērnu māte, līdz ar to man tiešām ģimeniskās vērtības un demogrāfiskā situācija ļoti uztrauc un ir, tas man šķiet ļoti svarīgi stiprināt ģimeni, ģimeniskās vērtības, nepieļaut šo vērtību drupināšanu, jo stipras valsts pamats ir ģimenes. Paldies, tad Krauzes kungs. Jā, labdien, Armands Krauze, 13. Saeimas deputāts un ZZS līdzpriekšsēdētājs. Es pārstāvu centriski konservatīvu politisku spēku, kurš nu, gan pēc mūsu dokumentiem, programmām un arī vēsturiski mēs esam iestājušies par ģimenes vērtībām. Mēs faktiski, nu, ja piemēram es esmu kā zemnieku savienības vadītājs, partijas vadītājs, kur ir nu, tūpie pārpa 100 gadu vēsturi, ja, tad mēs arī tajā laikā, kad bija pirmā brīva valsts, tā bija partija, kas pārstāvēja pārsvarā lauku, bet nu, ne tikai lauku iedzīvotājs, un mūsu vērtības, nu, toreiz centrā bija ģimene. Un tas, kas man liekas, kas mūsdienās ir aizgājis tā kaut kur uz malu, ka no ģimenes, no tā, ka viss spēks ir ģimene, mēs daudz ko pārliekam uz valsti. Ja kādreiz ģimene rūpējās par saviem ģimenes locekļiem, tad tagad tas ir valsti. Un tas man liekas nav pareizi, jo valsts nevar uzņemties to, kas ir jādara ģimenei, un ģimene ir valsts pamats. Paldies. Šobrīd jautājumi būs Ievai. Jā, priecājos jūs šeit sveikt un paldies, ka atradāt laiku ierasties. Es varbūt sākšu savu jautājumu ar Petrāviču kundzi. Jūs varbūt varēsiet man atbildēt. 21. 27. Gada Nacionālās attīstības plānā kā prioritāte ir atzīmēta stipras ģimenes, veseli un aktīvi cilvēki. Un prioritātes mērķis ir, es citēju, latviešu tautas atauci nodrošina dzīves un bērnu labklājību veicinoša politika, kas vecākiem sniedz pozitīvu pieredzi, aprūpējot pirmo bērnu, sekmē otrā bērna ienākšana ģimenē un īpaši atbalsta daudz bērnu ģimeņu veidošanos. Atbalsts dzimstībai ir iekļauts visās politikas jomās, lai arī ilgtermiņā garantētu valsts pastāvēšanu un izaugsmi. Varbūt, Petrāvičs kundz, jūs varētu paust savu viedokli, kā šajā Nacionālās attīstības plānā izvirzītā mērķī, kā tā realizācija. Kā jūs skatāties, kā vienzimuma pāra attiecība iekļaušanās te būtu iespējama? Nu, vispirms noteikti jāatzīmē, ka dzimstība mūsu valstī gadu no gada samazinās. Un tie iemesli, protams, ir dažādi. Tie ir gan cilvēki izbrauc no valsts, līdz ar to ir mūsu sabiedrības novecošanās, gan arī tomēr ģimenes izvēlās bērniņu laišanu pasaulē atlikt uz vēlāku laiku, rūpējoties par savu materiālo nodrošinājumu. Tomēr arī sievietes cenšas veidot savu karjeru, un līdz ar to tas pirmā bērniņa dzimšana tiek atlikta. Nu, un valstis, mēģinot uzlabot demogrāfisko situāciju, nu, arī līdzīgi kā mūsu valsts, un piedāvā dažādus pakalpojumus ģimenēm, palīdzību, lai demogrāfisko situāciju uzlabotu un veicinātu. Un tie ir, protams, gan bērnu izglītības pakalpojumi, gan aprūpes, uzraudzības jomā, veselības jomā, gan arī tā pirmā pieredze, lai būtu pozitīva, kas veidojās bērniņam piedzimstot. Bet runājot par vienzimumu pāriem, nu, tad vispirms noteikti ir jānodefinē jēdziens, kas ir ģimene,
ko tad mēs uzskatām par ģimeni. Tātad, manuprāt, tad ģimenes un tas virsmērķis ir radīt pēcnācējus. Paplašināt, no attīstīt savu dzimtu, savas dzimtas saknes, jo nu, viendzimumu pāriem tomēr bērni nevar piedzimt, diviem vīriešiem bērni nevar piedzimt. Lai arī varbūt kāds var mani apstrīdēt, ka es te muļķības runāju. Protams, ar divām sievietēm ir savādāka situācija, bērnu var rasties, bet tomēr bioloģiskais tēvs arī ir kaut kur. Un bērnam ir tā tieksme tiekties pēc saviem vecākiem un tiesības zināt, kas ir viņa bioloģiskais tēvs. Līdz ar to, paplašinot jēdzienu ģimeni, mums ir jābūt piesardzīgiem, ar ko mēs vispār spēlējamies, ar kādām lietām. Un ko mēs gribam nostiprināt kā ģimeni, un ko mēs saprotam, kas var radīt pēcnācējus. Bet jums ir pietiekoši liela pieredze bijusi arī strādājot ministra kabinetā, lemjot dažādas jautājumas, ne tikai ar labklājību saistītas, bet vai uz šo tendenci, teiksim, kur ir tas attīstības plānā minētā prioritāte mērķis veicināt tātad stipras ģimenes un veselīgus un aktīvus cilvēkus, vai jūs to pamanījāt, lemjot dažādas lēmumus un Nu jā, un arī pagājušā gada budžetā bija iesniegts priekšlikums, tad, nu, lai vecāks, kurš audzina bērniņu ar invaliditāti, par kuru tiek saņemts invaliditātes pabalsts, tomēr nu, arī saņemtu tādu sociālo atbrīvošanu pensiju. Tātad šobrīd tie ir 20% No, man šķiet 171 eiro, bet tātad, lai no kopējā pabalsta no 313 eiro rēķinātu šo sociālo apdrošināšanu, kas cilvēkam uzkrai pensijas. Un tas ir ļoti svarīgi arī gan māmiņām, kuras pavada, piesaka, visu savu lielāko dzīves. Bet jūs kolēģi dzīves. Atbalstu šajos sentienos? Nē, nu šis priekšlikums netika atbalstīts, un es ceru, ka šis priekšlikums tiks sniegts arī šogad uz nākamā gada budžetu, jo nu, tās ir tādas lietas, nu, tiešām, kas ir vecākiem, ir nepieciešams, lai tad arī aizejot pensijā nebūtu tā atšķirība starp tēva un mātes pensiju, nu parasti ir mātes tās, kas tomēr nu, pavada visvairāk laiku kopā ar bērniem, un līdz ar to arī viņam tā pensija nu, tomēr ir mazāka. Paldies. Tā, Krauskungs, jūs pārstāvētā Latvijas zemnieku savienība nu, ir kā 1917. Gada dibinātās Latviešu zemnieku savienības tiesību pārmantotājiem. Un tad man jautājums ir, kā jūs redzat iespēju Zaļo zemnieku savienībā parūpēties par to, lai tiktu nodrošināta ģimenes kā vērtības stiprināšanas sabiedrībā? Kā jūs to redzat? Nu jā, nu, pirmais, protams, mums ir faktiski jāvienojās valstiskajā nacionāla attīstības tajā plānā ir pateikt stipra ģimene, tad tomēr ir skaidri jāpasaka, kas ir stipra ģimene, ka nu, tas tie nav divi vīri kopā vai divas sievas, kas dzīvo, nu, tas ir tā, nu, ja divi trani dzīvotu kopā, tur nekas nebūtu, tā bišsaim nākošu gadu vienkārši nu, iznīktu. Ja? Un tas ir jāsaprot mums, ka sabiedrībā, ja mēs visi dzīvot tikai vīrieši, pa pāriem un sievietes pa pāriem, tad mēs drīz vien nebūtu. Ja. Un līdz ar to nu, skaidri būtu jānodefinē, nu es teiktu tieši tā satversmē, ja, kas ir ģimene, un ka ģimene ir tradicionāla, nevis kaut kādas dīvainas attiecības. Ja. Un tad mēs varam atgriezties pie tām vērtībām, kas bija toreiz, kad tika dibināta Latvijas valsts, kad tika dibināta arī toreiz Latviešu zemnieku savienība, tagad Latvijas zemnieku savienība, kas ir, mēs esam pārmantotāji. Un nu, kā es jau sāku ievadā, vēsturiski vienmēr ir bijis, ka centrā ir ģimene, kur rūpējās viens par otru. Tagad mums ir tāds priekšstats, ka mēs varam dzīvot pa vienam, jā, ilgi, var dzīvot kaut kādās citās, nu, nezinu, grupās sabiedrības, un aizmirst to, ka faktiski jau, nu, jebkurai tautai nācijai mērķis ir tomēr, lai mēs, nu,
gadu simtiem un tūkstošiem būtu latvieši, nevis pēc kāda laika šeit būtu nu, citi cilvēki, kā tas ir vēsturiski bijis, kur ir arī daudz tautas pazuduši tieši dēļ tā, kad ir zema dzimstība, dēļ tā, ka tas vērtības pazūd un viss mainās. Un līdz ar to es teiktu, ka mēs kā nu, politiskais spēks, gan arī es personīgi, jā, es domāju, ka ja mēs Tātad, protams, ka ir referendums šis ceļš, bet nu, deputāti arī varētu saņemties jā, Saeimā un tomēr izgrozīt satversumu, kur ir vajadzīgs divas trešdaļas, kas nemaz nav tik daudz. Jā. Tur varbūt tie galīgi liberālie spēki, kā tur vienotību un attīstībai pārpalikt malā, bet nu, nu, pārējie visi taču tomēr vairāk vai mazāk, es tā skatos, nu, var saņemties. Un es domāju, nu, jā, nu, Petrāviča kunga man kundas blaks, nu, noteikti, nu, man reiz, ka jau divi politiskie spēki, tad vēl, un vēl, nu, mēs varam šodien visus uzrunāt, un es domāju, ka jāsavāc ir divas trešdaļas, un jānostiprina, un jābeidz tas diskusijas, un principā ir skaidra lieta, ka ģimene tas, ka tiem cilvēkiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ ir savādāki, nu, protams, ka viņiem ir vieta sabiedrība, lai viņi dzīvo, un viss kārtībā, bet, nu, nevajag bāsties virsū, īpaši bērniem, un ar kaut kādu nepareizu ideoloģiju. Jūs iešat cerības referendumu rīkotāji ausīs droši vien ar šo savu teikumu. Bet tas mans jautājums nākamais ir saistīts arī ar to, ko iepriekšējie politiķi teica tieši par satversmes tiesas spriedumu un tieši par pārkāptajām kompetences robežām, kur tātad pieņemot šo 12. Novembra lēmumu, kur tēva pabalsts pienācās mātes homoseksuālajai partnerei, satversmes tiesa, vismaz jurists apgalvoja, ka satversmes tiesa ir pārkāpuši savus kompetences robežu. Vai jūs tam piekristu un kā Saeima var šo amortizēt? Es redzu, ka satversmes tiesa faktiski nav juridiski korekti iestādi, bet politiski iestādi. Un līdz ar to viņi ir pieņēmusi politisku lēmumu, kas faktiski nepiedienās satversmes tiesai, jo viņai piedienās pieņemt tikai juridiski korekts lēmums. Ja tādas lēmumas, kā pieņem satversmes tiesa, tas ir politiķiem jāpieņem un jāpasaka tā, ka nu, šeit ir risinājums, jā, tiešām, ka mēs nevis... tad izgrozām šo satversmu, skaidri pasakām, kas ir kas, un no tā tālāk izriet viss pārējais. Arī šis satversmes tiesas spriedums tādā gadījumā nu, būtu savādāk traktējams. Jā, es domāju, ka satversmes tiesa vienkārši traktē un paplašina jēdzienus pilnīgi pēc saviem brīviem ieskatiem un tajā brīdī, kas satversmes tika rakstīt, noteikti vienam, nevienam pat prātā neienāca, ka ģimenes jēdziens varētu vispār vai arī tulkot kaut kā savādāk. Un ar šo satversmes tiesas spriedumu, man šķiet arī tēva loma kā tāda tiek diskreditēta. Jo, ja tas mērķis un doma bija, lai tēvs varētu izmantot šo bērnu kopšanas atvaļinājumu, iesaistīties bērniņa aprūpē, tad šobrīd ar šādu normu, nu, tad tēvs vairs nav vīrietis. Jo nu, tad tas tēvs, kā tas ir paredzēts un noteikts, ka nu, tomēr tēvs ir vīrietis un māte ir sieviete un nekā savādāk. Nu, tādas pašas tiesības tā būtu un sievietei, kur dzīvo viena, piemēram, arī prasīt tādu pašu atvaļinājumu par viņas draudzenei, vecai mātei, brāļa māsas vai jebkurš. Tieši ar tādām pašām tiesībām prasīt... piešķirt nu, atvaļinājumu. Citu ļoti interesanti būtu uzzināt, kāpēc neviena vecamāte nepieteicis uz šo tevu pabalstu, jo mēs zinām, ka ļoti daudzas ģimenes dzīvo trīs paaudzes, ja, piemēram, māte, vecmāte un meita. Ja. Un tas varētu būt arī ir diskriminācija. Ja, un tad tagad pieteiksies. Jā, tad iesāku visiem vecmātiem pieteikties uz tevu pabalstu, pagaidām šīs lēmas ir spēkā. Vēl būtu interesanti, kam alimentus tad pieprasītu, jo ir jau bijuši gadījumi, ka tomēr pieprasa bioloģiskajam tēvam, nevis sievietei, kurš it kā domā, ka ir tēvs. Tad varbūt tās mums ir palikuši 50 sekundes ar jā vai nē, kā jums šķiet, vai vienzimuma partnera attiecība atzīšana ir ideoloģijas vai ir jurisprudences jautājums, jūsprāt? Ideoloģija. Ideoloģija. Nu, lūk, tāds ir ļoti ātra atbilde un viennozīmīgi. Jā, tieši tā, ļoti pareizi. Paldies!
Nē, mēs noteikti turpināsim arī intervēt mūsu viesus pēc nu jau kādām 15-20 sekundēm. Un es domāju, ka jūs noteikti varat sekot līdzi mums arī pārējās telpās diskusijas, kas notiek. Jūs šo te ierakstu varēsiet atrast gan mājas lapā kustība par dabisku ģimeni, gan neatkarīgās rītavīzes lapās. Tā kā sekojiet mums līdzi, tūlīt atgriezīsimies. Man ir jautājums. Viens no lielākajiem apdraudējumiem ģimenei šobrīd Latvijā ir to, ka mums ļoti daudzi cilvēki neslēdz laulību vai laulība ir šķirta. Kā jūs domājat, kā mēs varam to pārvarēt, ja izmainīt situāciju, ar ko, ar kādiem metodiem vai paņemieniem, Petraičas kundze? Es domāju, ka tas pats jēdziens un tos stipras ģimenes attiecības, nu tas jau ir jāieliek bērnā, no bērna dienām, no skolas sola mācot, kā vecāki rūpējas par bērniem, bērni savukārt pēc tam rūpējas par vecākiem, brāļi par māsām un otrādi. Un tādējādi arī stiprinot savu dzimtu, savas dzimtas saknes. Jo cilvēki, kas nu, dzīvo tādi vieni šķirās, nu, protams, ir dažādi iemesli varbūt un kāpēc, bet ja cilvēkos tiek ieaudzināts tāds, ka nu, cilvēks ir tad viens un tas tāds egoistisks pūlis rodās no tā. Jūs domājat caur audzināšanu? Es domāju, caur audzināšanu, gan redzot savas ģimenes tēvu māti, kā paraugu savu ģimeni. Jūsu ideja ir saprotama. Paldies, Krauzes kungs. Varētu būt jums ir kaut ko pateikt šajā sakā? Ja, piespiest jau nevien nevar, bet kaut ko izdarīt. Un ir tīpaši vēl divi cilvēki jāpiespiež, ja viņi dzīvo kopā, lai viņi aprecās, tas būtu grūti. Bet man liekas teikt tas, ka mēs esam attālinājušies, jā, no jārunā 100 gadu laikā no tā, ka ģimene ir centrā. Un tomēr mūsdien pasaulē ir daudz savādākas iespējas, jā, gan atpūsties, gan ceļot. Un bieži vien jaunie cilvēki izvēlās vienkārši baudīt kaut kādu laiku dzīvi un nevis, tā teikt, nu, domāt par bērniem jau laicīgi. Ja. Bet tur neko nevar izdarīt. Es teiktu, ka tā ir tiešām audzināšana. Es piekrītu Petraviča kundēm, ne tikai audzināšana ģimene, bet arī audzināšana skolā un nevis stāstot muļķības. Tieši par to būs nākamais jā, jautājums. Jā, nu, tieši secīgi es arī gribu pajautāt jums nākamo jautājumu. Veselības ministrijas sadarbībā ar biedrību Papards Ziedis ir izstrādājis vienotu izglītības programmu jauniešiem par seksuālās un reproduktīvās veselības jautājumiem un rīko bezmaksas apmācības pašvaldību deliģētiem pārstāvjiem. Nu, nav noslēpums, ka Zaļo zemnieku savienība ir diezgan liela pārstāvniecība reģionos. Nu, tad man jautājums attiecīgi, vai jūs pārstāvētās pašvaldības plāno deliģēt pārstāvjus? Tas notiek šobrīd. Tā ir tikai vakardienas ziņa, ka tā ir jauna ziņa. Eiropas integrācijas fonda naudu un par to tā tiek rīkot šādas apmācības. Nu, interesanti, ko viņi tur mācīs. Ja viņi tur mācīs un stiprinās varbūt to, jums jāpiesakās. Attīstības plānā pateic, ka jābūt stiprai ģimenei, ja viņi tur tad stāstīs ka, un mācīs, ka ģimeni tomēr vīriešu un sieviešu savienību, tad, protams, ka nu, tas ir jāatbalsta. Ja viņi sāks stāstīt atkal visādas dīvainas lietas, kas ir ideoloģiskas lietas par to, ka faktiski jau nu, var nebūt ne vīrietis, ne sieviete, ka viņi kaut kāds trešais dzimums un ka vispār nav svarīga, ko dzīvo kopā, tad tas, man liekas, nu, neatbilst ne tikai mūsu, gan manai un gan partijas izpratnē, bet vispār satversmē neatbilst. Ja, nu, un es domāju arī tam pašam nacionālam attīstības plānam un tādas vispār mācības nedrīkstētu organizēt un tērēt tam līdzekļus. Bet kā jūs plānojat to kontrolēt? Man ir jāsaprot, kas tur ir. Un tajā, es tiešām... Tādā gadījumā ir jautājums, kā jūs plānojat uzzināt, kas tur būs šajos te apmācībās? Ja tajās mācībās tiešām stāstīšu šo te nu, LGTB ideoloģiju un tāpat nu, viss šīs muļķības, tad nu, mēs noteikti parūpēšos un arī aicināšu visu pašvaldības neiesaistīties šādā projektā, jo es uzskatu, ka nu, nevajag
nevajag uzbāsties bērniem, normālām ģimenēm, un vispār, lai bērniem mācītu šādas lietas, jāprasa vecāka atļauja, nevis jāsāk kaut kādas šādu ideoloģiju nenobriedušiem bērniem uzspiest. Tad faktiski jūs plānojat sazināties ar savu reģionu pārstāvjiem un informēt viņus par šādu te jaunumu, kas parādījies vakar ir, un tad attiecīgi arī reaģēt. Es tā pareizi saprotu. Jā. Un, Petrāviča kundze, jūs nākat arī no Saldus, es saprotu, ja? Dzimtā vieta. Un kāds varbūt jūs tur plānojat doties uz šiem kursiem, uz apmācībām? Jā, tā kā es arī tiešām nezināju, ka tādi kursi tiek plānoti, bet nu, ļoti vienkārši nauda ir iedot un tā ir jāapgūst. Un vēl jau vairāk, ja tā nauda tā kā nāk no Eiropas fondiem, tad neapšaubām, ka nu, visticamāk, ka tas būs rietuma ideoloģijas kārtējais tāds piliens, tai visā, lai ļoti šaubos, un es pārliecinātu, ka noteikti tas nebūs, lai runātu par stiprām un spēcīgām ģimenēm, jā, bet gan kā tomēr katrs, kā varbūt tās, kāpēc vīrietis nevarētu staigāt kleitiņā vai otrādi, jā, nu, un kādas tad būs tās jauniešu grupas no kāda vecuma, tas arī ļoti svarīgi, vai vecāki tiks par to informēt, kas tiks mācīts viņu bērniem. Nu, jā, redziet, un tad man te jāturpina atkal ar kādu nelielu pilienu arī Labklājības ministrijas lauciņā, jo izrādās, ka grāmata, kur jūs varbūt esat jau informēti todien, kad Rūta bija Rihards, oriģināls ir taps ar Dānijas līdztiesības ministras uzdevumā, šis te izdevums ir taps un atrodas Labklājības ministrijas mājaslapā. Tad attiecīgi jau šāda gatavināšana, jeb šādas apmācības ir jau kādu labu laiku notikuši. Es jau pateicoties Viņģeles kundzei, kura bija jūs priekšgājēji Labklājības ministrijā. Sakiet, lūdzu, nu, kā jūs varētu nokomentēt šo gadījumu un kā jūs to vērtējat? Nu, cik es atceros, tas tiešām izsauc tādu lielu viļņošanos un neapmierinātību sabiedrībā. Tas ir vispār, es teikšu, traģiski. Ja mazam bērnam, kuram nav nobriedis prāts, jau mēģina iepilināt, ka viņš var būt tomēr kaut kas cits, nekā viņš ir. Vai, nu, kad vai tagad arī pat tās multiplikācijas filmiņas es saņemu no vecākiem vēstules, nu kā, ka tur puisīts var aiziet uz pasākumu un apģerbties kleitiņā ar kronīti galvā. Un tas tiek pasniegts maziem bērniem. Ar tādiem eksperimentiem varētu eksperimentēt ar pieaugušiem cilvēkiem, bet ne ar bērniem. Ar maziem bērniem, kurš vēl jau pat īsti to savu identitāti pat nav sapratis. Un tur arī jāstās kontekstā vispār, kas ir domāts ar to pateikt. Un neapšaubām, kad ir jāskatās ļoti uzmanīgi aiz katra vārda, kāda tad ir tas zemtekstam visam, kas ir domāts ar to panākt. Jo, nu, tur kaut vai viens teikums man šķiet bija, nu jā, nu rozā ir rozā un zils ir zils, bet nu var jau mēģināt to tā sapludināt kopā. Kas ir domāts ar to sapludināšanu? Es to saprotu, ka tā nekatrā dzimta jau es tā varētu slēpties. Varbūt man jautājums arī saistībā, ar šo mēs vairāk klausamies tātad Eiropas integrācijas fonds, Dānijas, kas tur bija Dānijas līdztiesības ministrija. Bet tomēr mēs nenonākam pie tā, ka daļai tas ir arī valsts drošības jautājums, jo mēs redzam, ka tās naudas tomēr nāk no kaut kurienes citurienes, nevis no mūsu valsts budžeta vai no mūsu kaut kādām ziedojumiem vai no uzņēmējiem, kas šādas te idejas atbalsta. Varbūt, ka šeit mēs varam redzēt kaut kādu korelāciju. No agrāk mums bija Soros tētis, kas visus baroja LGBT ideologus, vai šobrīd arī nenotiek līdzīgi procesi, vai mums tomēr nebūtu jāsāk domāt arī tādā valsts drošības līmenī. Krauzes kungs. Nu jā, nu, daudz valsts jau izmanto tā saukto maigo varu, iedot kaut kādu naudiņu nelieliem projektiem, un es domāju, ka šeit arī ir šī ideoloģija dažādiem instrumentiem tiek, nu, tā teikt, virzīta, un tas ir valsts drošības jautājums tajā kontekstā, ka, ja mums mirstība ir, nu, man liekas,
kaut kādu 30 tūkstošu gadu, es varu kļūdīties, jā, bet dzimstība tika nepilna 20, jā, nu, tad loģiski, nu, tas ir valsts drošības jautājums, tad var, jebkurš var matemātiski izrēķināt, bet cik gadiem Latvijā nebūs iedzīvotāji, vai arī pareizāk sakot, iedzīvotāji jau būs, tik viņi tiks, nu, dabīgi aizstāsies ar kaut kādiem imigrantiem, ja tukšums nekad nepaliek, nav tāda vieta uz pasaules, kur būtu tukša, jā, un tas tātad pilnīgi un absolūti drošības jautājums. Tā, man ir jautājums. Arī Krauzes kungam sākumā. Es ceru, ka jūs zināt, ka Tieslietu ministrija darbojas šobrīd darba grupa par to partnerības likumu. Ja? Un jūs attieksme pret partnerību kā tādu. Šobrīd mēs nerunāsim par homoseksuāliem, bet vispār par ideju, kā ļaut cilvēkiem vispār izveidot kaut kādu partnerību. Ko jūs domājat? Šeit varat tikai vienu aspektā to skatīt. Jā, nu, jauns pāris vīrietis un sieviete dzīvo kopā, un viņiem arī bērni ir, un bet viņi nav laulājušies, vai arī, nu, tātad, jeb kādā veidā nostiprinājuši savu saites, un jūs ziniet, ka tur radās juridiski sekas, ja tajā brīdī, kad kāds nokļūst slimnīcā vai problēmas ar bērniem, par to ir daudz runāts. Līdz ar to, ja tādu partnerības likumu viņu faktiski vajadzētu virzīt, bet viņu vajadzētu virzīt tomēr nu, normālai ģimenei. Jo dzīvojot vīrietim un sievietei kopā, tā ir ģimene, ja viņiem ir bērni, tā, protams, ka ir ģimene, ja, un tikai viņi nav reģistrēti laulībā. Ja. Līdz ar to, tad jā, ja tas tiek virzīts tādā veidā, ka tur varētu būt arī ielikt divi vīrieši, ja, divi sievietes, tad es to uzskatu, ka nē, tādai lietai tajā likumā nevajadzētu būt. Bet partnerības jautājums jau tomēr ir savā ziņā brīvprātības princips, nu, ja cilvēki nevēlas šīs te attiecības kaut kādā veidā nostiprināt, tad jau sanāk tā, ka nu, cilvēki, kas ir pāris nedēļas satikušies, tad, nu, vai tad viņiem obligāti ir jāstājās partnerības attiecībās, varbūt tās nu, jāizvērtē drusku padziļinātāk. Kā jums liekas, vai tas nebūs tāds šāviens kājā ar to? Tā robeža, kur novilkt? Nu jā, nu robeža tiek grūti, protams, ka nevaram, mēs šovakar satiekamies, rītā aizējām, mēs esam partneri, jā. Bet otra puse arī tiešām, nu, es arī zinu ģimenes, kur ir 2-3 bērni, un, kas jau dzīvo jau desmitiem gadu kopā, ja. Tā kā tā ir, nu, tas tāds jautājums sensitīvs, bet nu, redziet, nu, tā ir valdības darba grupa, redzēs, ko viņi tur valdībā sadarīs, un tad, kad nonāk saimā, tad mēs to ieraudzīsim dienas gaismā. Es šobrīd mums nav neviens no Tieslietu ministrija orgāns, nav deputāts informējis, kas tur notiek darba grupā. Starp citu, vēl viens interesants jautājums, kurš ir saistīts gan ar to tieksmē pasludināt par ģimeni homoseksuālus pāris, gan par partnerības likumu. Ja es nemaldos, tad ir obligāti skatīt pie katra likuma projekta arī to ietekmē uz budžetu. Pareizi. Jā, un tādēļ man ļoti interesanti, jā, piemēram, mēs atzīstam, kā viss ir ģimenes, jā, tad tā nauda, kur ir šobrīd budžeta paredzēta, tad kā pabalsti, jā, un kā nauda atlaides, jā, un tad tālāk ģimenem ar bērniem pirmkārt, jā, tad aizies kaut kur citur. Vai par šo jūs domājat, vai nē, un ja nē, tad es jums iesāku padomāt. Labi, ir vēl kaut kādi jautājumi? Tā bija replika. Man liekas, ka mēs varētu šo te tavu repliku varbūt tās Petrāviča kundzei pārsūtīt, jo tāpēc, ka viņai noteikti ir ko teikt par šo jautājumu. Cik es arī esmu dzirdējis no darba grupas, nu tad šī partnerības likumā tur varētu būt skatīt no tādām pusēm kā emocionālā, piesaistai šiem cilvēkiem materiālā atkarība, nu, un, protams, arī laiks, ko viņi ir nu, tā kā kopā esot. Bet tādā gadījumā man vienmēr rodas jautājums, nu, tad, jā, piemēram, atļaut nu, tad, jā, divi vīrieši un divas sievietes. A, kāpēc tad ne plašākā? Nu, bet jā, savas labsajūtas un laimes dēļ, nu, varbūt tās pieci grib dzīvot kopā, viņi arī būs ģimene, viņiem ir emocionālā piesaista, materiāla atkarība un arī laiks, ko viņi dzīvojuši kopā, un desmit arī var būt ģimene. Nu, tad mēs aiziesim tādās. Paldies Dievam, ja ne ar delfīniem. Jā, nu, tikai galvenais, lai liek mierā bērnus, dzīvniekus. Pārējais, tā viss iespējams, nezinu, var aiziet nekontrolēt.
Krauskungs, viena minūte palikusi. Jums nesen notika Zaļo zemnieku savienības sanāksme. Vai jūs esat vienojušies par kopējo viedokli, par referendumu, par ģimenes jēdzienu nostiprināšanu satversmēm savā partijā? Jā, mēs atbalstam grozījumu satversmē par deputātu rosināt parakstu vākšanu. Mēs vēl neesam vienojušies, bet šos iesniegtos grozījumus mēs atbalstam un esam aicinājuši arī parakstīt. Es personīgi arī parakstīšu. Paldies. Paldies jums un apsveicam. Un varbūt tāds īsts vēlējums mūsu skatītājiem. Mums ir 30 sekundes palikuši. Ko jūs varētu vēlēt skatītājiem? Es vēlu, lai mums tiešām izdodas saglabāt mūsu valsts lielāko vērtību ģimenes. Jā, nu cīnāmies pret šo svešo ideoloģiju, un lai mēs nesagaidītu tādu brīdi, ka Kariņš ar Levitu satiekās bruņšos un svārkos un paspiež viens otram roku. Labi, paldies jums abiem. Tā, paldies. Atgadinu, ka mums studijā bija Ramona Petrāviča un Armands Krauze, 13. Saeima deputāti. Paldies jums. Paldies uz redzēšanos. Labdien, esmu Andars Ignats, un es pārstāvu Latvijas vīru biedrību. Aicinu arī tevi atdot savu balsi ģimenes definīcijas nostiprināšanai Latvijas satversmē. Es aicinu tevi paturēt Latviju saviem bērniem un mazbērniem. Es aicinu uz rīcību, par ko lepotos mūsu senči un brīvības karotāji. Es tevi aicinu uz aktīvu rīcību, kas nostiprinās šīs valsts pastāvēšanu. Tāpēc dodies uz vietni latvija.lv/pv. Patin uz leju un tur ir trešā iniciatīva. Un tur tev jāspiež zaļā poga iesniegt iniciatīvu. Iesniegt parakstu. Mēs parakstus jau varētu savākt rīt, ja mēs zinātu cenu, ko maksātu mūsu bērni, ja mēs to neizdarīsim. Šeit ir maz vietas sajūtām un egoismam. Šis ir likums un vērtības, kuras mūs līdz šim ir stabili turējušas uz vēstures kartes. Jebkura novirzi atstās neizdzēšamas sekas gan demogrāfijā, gan bērnu mentālajā veselībā, gan Latvijas uzplaukumā. Šis ir kopējam latviešu tautas labumam un nākotnē. Es ticu, ka mēs esam vienoti šajā, mēs katrs zinām, ka ir jārīkojās un mēs to protam. Nekavējies, izdari to tagad un aicini savējos izdarīt tāpat.